Šīs dienas Vikingloto laimīgā skaitļa prognoze ir 5 300 000 eiro. Laimesta prognoze par 6 uzminētiem skaitļiem – 700 000 eiro. Savukārt, laimējot uzkrājumu 5+1, kas uz šīs dienas izlozi ir 27 700 eiro, papildus vēl var saņemt džokera dāvanu – 13 000 eiro, ja būs spēlēta papildspēle džokers. Laimīgais skaitlis šovakar ir 15. Un tagad sākam šī vakara Vikingloto izlozi. Pirmais skaitlis ir 17. Otrais skaitlis ir 46. Trešais skaitlis ir 7. Ceturtais skaitlis ir 1. Piektais skaitlis ir 33. Un sestais skaitlis ir 28. Bet tagad izlozēsim papildu skaitļus. Pirmais papildu skaitlis ir 22. Otrais papildu skaitlis ir 2. Šovakar izlozēti šādi skaitļi. Laimīgais skaitlis 15. Vikingloto skaitļi 1. 7. 17, 28, 33, 46 un papildu skaitļi 2 un 22 uz tikšanos nākamajā izlozē.